Re, viss ēters ir te! Kā gan lai muzicē, skatās filmas, svin dzīvi, ja tepat netālu Ukrainā cilvēki iet bojā karā. Daudz no mums jau ilgu laiku nomāc domas, kas dažkārt paralizē darbus un izklaidi un draud ar depresīvu sajūtu. Tomēr speciālisti norādījuši no tā, ka paši būsim nelietojami, nevienam vieglāk nekļūs. Arī iespēja skatīties visā Latvijā tiešsaistē Ukrainas autoru filmas, ko sarūpējis Rīgas starptautiskais kinofestivāls, ļaus gan veicināt sapratni par Ukrainā notiekošo, gan palīdzēt labdarībā. Un plašāk par to sarunāsimies ar festivāla kuratori Kristīnu Simsonu. Labrīt! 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 Rīga IFF, kā to pazīst, starptautiskie Rīgas starptautiskais kinofestivāls. Protams, kā paši jūs reaģējāt, es domāju, uz Ukrainā notiekošā kara sākšanos, vai tas arī iezīmē kaut kādu? Kā pieteicām, zinām, paralīzi kādu brīdi. Sākotnēji pavisam noteikti. Es domāju, ka mūsu komanda bija tikpat apjukusi un šokēta 24. Februāra rītā, kā itin visi pārējie. Un tad, kad tie pirmie šoka putekļi sāka nosēsties, tad, protams, mēs uzreiz nācām kopā, lai domātu, ko un kā jēgpilnāk mēs varētu darīt, lai palīdzētu. Un tad, attiecīgi, mēs nonācām pie tā, ka mums ir jāpalīdz tā, kā mēs to varam darīt vislabāk, proti, izrādot Ukrainas filmas. Un tas mums šķiet svarīgi no vairākiem aspektiem. Viens ir nodrošināt Ukrainas kultūras nepārtrauktību arī kara apstākļos un pievērsties un dot platformu, kur izteikties Ukrainas kino veidotājiem. Un otrs savukārt ir aspekts, kas, domājot par kino, tas ir mākslas izteiksmes veids, kas mūs mudina uz empātiju. Un tad šis ir vēl viens sarunas veids, kā nepagurt, kā turpināt atbalstīt un kā turpināt palīdzēt mūsu kaimiņiem. Kas šīs ir par filmām? Ieskicējiet varbūt nedaudz no tiem scenārijiem, par ko tās stāsta, kad tās vispār ir tapušas? Šis ir divas ārkārtīgi dažādas filmas, ko fragmenti šobrīd mēs redzam. Šī ir Augstāk par zemi, jeb Stop zemļā filma, kas savā ziņā ir saistīta Rīgu, jo režisore Katerina Gornostai, kurai šī ir debijas filma, šo projektu prezentē arī Rīgā, mūsu nozeres sadaļā. Un šī ir brīnišķīga dzīve apliecinoša filma par pieaugšanu, par Kijevas jauniešiem, kas tulīt ies ārā lielajā dzīvē pēc skolas beigšanas. Un savukārt otra filma ir Valentīna Vasjanoviča Atlantīda, kas ir radikāli atšķirīga no šīs filmas. Tā ir postapokaliptiska filma, kā mēs to redzam fragmentos. Tās notikumi vēsta par Ukrainas austrumiem 2025. Gada beigās pēc kara beigām. Un šī ir uzņemta 2019. Gadā, tā kā savā ziņā režisoram ir kaut kādas tādas pareģespējas iespējams bijušas, bet mēs noteikti ceram, ka viss nebeigsies ar to, kā šajā filmā. Tas nozīmē, ka pašas filmas arī palīdz iepazīt to sajūtu, kādā Ukrainas mākslinieki jau ir būvējuši šo telpu emocionālo arī faktiski pirms tam. Jā, noteikti. Un tas ir arī veids, kā paskatīties uz Ukrainas kultūru arī varbūt ārpus šī konflikta. Jo, piemēram, Augstāk par zemi, šī Katrīnas Gornostai filma, tā ir aizvadītajā gadā saņēmusi Taras Ševčenko balvu, kas ir augstākais apbalvojums Ukrainas kultūrā vispār. Un tās ir arī tādas jaunās balsis patiesībā Ukrainas kino, jo, manuprāt, karam sākoties, mēs visi konstatējam, ka mēs ļoti daudz ko zinām iespējams par Krievijas kultūru. Mēs zinām personālīs, mēs zinām vārdus, bet mēs nezinām pietiekami daudz par Ukrainas kultūru. Un te, manuprāt, ir labs veids, kā uzzināt vismaz kino jomā. Jūs droši vien esat gana ciešā saskarē vismaz ar dažiem Ukrainas filmu veidotājiem. Kāda ir tā informācija, kas šobrīd tur pie viņiem notiek tādā ziņā? Kāda ir tā viņu radošā dzīve šajā brīdī? Skaidrs, ka tur dokumentālajiem stāstiem materiāli ārkārtīgi skaudra pietiek, bet tas jau nav viss, ko droši vien viņi šajā laikā var darīt. Es varu runāt tikai par Katerinu. Mēs esam bijuši saziņā, jo mēs arī viņai jautājām par labdarības organizācijām, lai mums iesaka kādu, jo attiecīgi visi filmas ienākumi, kas tiks gūti, tiks ziedoti Ukrainas organizācijai Golosi Ditei vai Bērnu balsis, kas sniedz atbalstu gan psiholoģisku, gan tādu praktisko atbalstu karā ciešajiem bērniem un jauniešiem. Un Katerina šobrīd stāstīja, ka viņa Kijevā nodarbojas ar brīvprātību
brīvprātīgo darbu. Viņas prāt, tas liekas kā tāds mērķiecīgāks veids, kā pavadīt laiku, jo viņi vienkārši šobrīd no radošā aspekta vienkārši nespēja veidot kino. Jo tas ir tas stāsts, ja, ka it kā pat tas būtu nepieciešams tādas kopējās sabiedrības psihoemocionālās labsajūtas veselības vārdā, bet vienkārši atsevišķiem cilvēkiem tas ir ārkārtīgi grūti pārvarams, ko arī sarunas laikā pieminējām. Kā ar šo labdarības dimensiju, ja vēl turpinām šie līdzekļi, kas ir varbūt līdz šim ievākti? Vai jums ir informācija par aktivitāti, atsaucību? Saprot, jau no 14. aprīļa šis akcijas periods ir, ja, sācīt? Jā, akcijas periods ir no 14. līdz 30. aprīlim. Films ir pieejams visā Latvijas teritorijā, rigif.lv, proti festivāla mājas lapā. Es tagad par konkrētiem skaidļiem negribu runāt, jo es neesmu šorīt guvis informāciju no kolēģiem, un tad nu, brīvdienas parasti ir tas brīdis, kurā cilvēki skatās visvairāk, tā kā tad noteikti ir kas mainījies, bet cik man ir zināms, tad interesi no skatītājiem ir, protams, mēs noteikti gribētu aicināt skatīties vēl vairāk šīs filmas. Visu šo nedēļu to var darīt? Jā, to var darīt visu šo nedēļu. Nu, un par jums pašiem visbeidzot par Rīgā IFF vai tagad pēc šī apjukuma perioda un pēc labdarības akcijas, kur rādāt Ukrainas filmas, vai jums jau tālāk iezīmējas kaut kādi, nu, nezinu, vasaras, varbūt rudens puses plāni, cik nu par to var spriest, kurā starptautisko sadarbību arī taiskaitā ar Ukrainas pusi attīstot, turpināt darboties? Jā, tieši tā mēs šobrīd esam sarunās ar Kīivas kritiķu nedēļu, kas ir neliels festivāls, un tad mēs esam sazinājušies, lai iespējams kaut kādā veidā integrētu viņu aktivitātes, piemēram, un tad, nu, protams, notiek arī saziņa ar citiem festivāliem, bet nu, mēs, protams, arī skatāmies kinodarbu virzienā. Šobrīd mani kolēģi veic arī filmu atlasi citām programmām. Es pat esmu atbildīga par bērnu kīnā, un tad, nu, mēs noteikti arī lūkosim skatīties, ko un kā mēs varam ietvert, bet par tādiem konkrētākiem plāniem runāt šobrīd vēl ir pāragri. Hei, paldies, ka atnācāt tiešām izstāstīt par šo labdarības akciju, kas līdz 30. aprīlim turpinās. Bērnu balsis Golas Ditejā, jūs teicāt, šī organizācija, kurai visi līdzekļi, kas no šo filmu skatīšanās tiek ieņemt, arī nonāks. Paldies par sarunu. Paldies. Tā bija Kristīna Simsona, Rīgas starptautiskā kinofestivāla kuratore. Runājām par šo labdarības pasākumu iespēju skatīties divas atšķirīgas, bet visnotaļ spilgtas un emocionāli piesātinātas filmas no Ukrainas un ar labdarīgu mērķi vēl tam